Čau, tas ir Anita, un es esmu sveicināta atpakaļ draugas Latvijas YouTube kanālā. Un man ir jautājums, vai jūs esat gatavi vēl vienam challengeam, vēl vienam izaicinājumam? Tā kā jā, šodien būs vēl viens izaicinājums no manis, ko esmu pieņēmusi, un šis saucās One Dip Challenge, jeb viena iemērkšana, viens iemērkšanas izaicinājums. Grūti iztulkot latviski. Tad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka es varēšu izmantot katru produktu tikai vienreiz, pieņemsim, vienreiz paņemt pumpīti ar tonālo un ar to man jāpietiek. Nu, sāksim video un jūs sapratīsiet. Tad pirmais, ar ko es sākšu, ir primers, un es izmantošu šo NYX Honey Dew Me Up primeri. Tik daudz es paņēmu un viss. Ar to man ir jāpietiek visai sejai. Primers ir uzlicis, varam turpināt ar tonālo krēmu, un es izmantošu savu favorītu no L'Oreal, Infallible. Sakratīsim sākumā. Un arī ņemšu roku. Un viens pumpīts, un tas ir viss. Tas ir diezgan maz. Šis ir diezgan plāns tonālais, tāpēc es nezinu, vai man sanāks noklāt visas sejas. Bet mēģināsim. Atšķirība ir ļoti minimāla, bet es nevaru daudz likt uz vienas sejas daļas, tāpēc, ka man jāpietiek visai sejai ar to, kas man ir. Manuprāt, šie video ir tādi vienkārši interesanti. Vismaz māmiņas ir interesanti filmēt, es ceru, ka jums ir kaut cik interesanti viņas skatīties. Varbūt kaut kas pamācošs šajā ir, pieņemsim, jo jums ir ļoti maz produkts palicis, tad vai iespējams ir uzlikt grimu visai sejai ar mazu produktu, nezinu. Un ja manas uzvacis izstājas diezgan paisi, tas ir tāpēc, ka es viņas tikko nokrāsoju ar hennu. Tāpēc viņas man ir tāds diezgan tumšas un biezas. Tad nākošais būs korektors, concealers. Un es izmantošu šo Maybelline Anti-Age Eraser. Un šeit jau ir aplikātors. Un ja es izdaru vienu pumpīti, jeb tas nekā neko nedod. Tur nekas produkts nekārt nav iznācis, tāpēc es izmantošu visu, ko ir iespējams izmantot no šī aplikātora. Un es ceru, ka man tur kaut kas ir. Tur īsmēr ir ļoti maz. Es nebija lietojuši šo. Jā, tur ir ļoti maz. Es aizsakšu kaut kādas tās vietiņas, kur nepietika ar tonālo krēmu, kur vajadzēja nedaudz vēl produktiņu. Kaut kādas vietas, kur ir sarkanāk vai kāda pumpiņa. Bāze izstās ir ļoti skaisti un tāda dabīga. Izstāsts pēc manas ādas, bet pēc ļoti veselīgas ādas. Jā, un tad tālāk mēs varētu iet ar pūderi. Iesim tālāk ar pūderi. Izmantošu savu mīļāko no Catrice Nude Illusion Loose Powder. Tā. Sakratīšu visu kvartītību. Es domāju, tik mums arī vajadzētu pietikt. Ņemšu otiņu. Un vienreiz ielikšu šajā daudzumā, tie ir diezgan daudz, bet ar to jāpietiek visai sejai. Kaut kā tā. Un tagad var izlīdzināt. Šis tonālais ir perfektā manas ādas krāsas tonīte, tāpēc es neliku uz kakla vai tā kā neliku te. Man nebūs šis masks efekts, bet ja tavs tonālais nesakrīt gluži ar tavu ādu, tad es iesaku noklāt arī kaklu un tev aiz ausīm. Bāze ir pabeigta un tagad varam piešķirt sejai nedaudz dzīvīgumu un izmantošu Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder, šo bronzeri. Un arī vienreiz iemērkšu. Viss. Nokratīšu. Nolikšu.
insējas daļā. Sadalīju godīgi uz abām pusēm un tagad izpludināšu. Un atlikumu vēl uz pieres. Un izmantošu šo vaigu sārtumu no R.L. de Young Mono Rouge. Šādu. Šis ir diezgan vecs produkts, bet man ļoti patīk šī krāsa. Vienu reizīti. Uz degumu man patīk uzmantot. Tā, tālāk mēs varētu ķerties klāt uz acīm. Tā kā es jau teicu, esmu šodien nokrāsoju ar henna krāsu, tad izmantoju šo tikai šo uzacu tušiņu. Uzlikt uz rokas un izmantot savu otiņu ar šādu. Un tas ir tas produkts, ko es izmantošu. Un viņš pilnībā pazudis jau otiņā. Dievs, ceru, ka pietiks. Uj! Būs jāsatīri tur. Ir ok. Tālāk mēs ķersimies klāt acīm un arī izmantošu šo korektoru kā ēnu bāzi. Izmantošu savu Revolution paletīti ar šādām krāsām. Pārmaiņas pēc es mēģināšu neizmantot rozā vai sarkanos toņus. Vairāk izmantošu augšējo daļu. Uz vidēji lielas otiņas ņemšu šo neitrālo tonīti. Un arī tikai vienreiz iemērkšu priekš abām acīm. Kārtīgi paņemšu. Nedaudz nokratīšu. Nolikšu virsu. Un tad izpludināšu kārtīgi. Tālāk ņemšu mazotiņu. Un ņemšu šo, es nevaru pateikt, tāds pēlēcīgi violēts tonis. Vienreiz iemērkšu. Nokratīšu nedaudz nos. Un liekšu uz ārējā kaktiņa. Un izpludināšu es tuvu skropstām. Tā ir kā tas būtu liners, bet tāds ļoti smoky. Šī krāsa nebija diezgan pigmentēta un nekas daudz tur nav. Jā, neko daudz tur nevar redzēt. Es varētu paņemt, jā, es zinu, kas no apakšējās līnijas, bet šo tumšu brūno. Arī uz šīs mazās otiņas. Vienreiz. Un šis, es zinu, ka ir pigmentēts, tāpēc es daudz nezinu. Un likt atkal šeit uz ārējā kaktiņa. Tas tā kā ombre, bet te ir tāds tumšāks un te paliek ir vienkāršāks, gaišāks. Un diezgan smuks sanācis. Es nezinu, liku kaut kādus spīdumus. Man jau ļoti patīk. Es izmantošu šo te un es ņemšu pirkstu kārtīgi, paņemšu. Un klāšu no iekšas uz āru. Es ceru, ka es tikko neizbojā ņemšu lielu otiņu un cenīšu uz to visu tūt izpūdināt. Ņemšu šo gaišāko spīdumiņu arī uz pirksta un iekšējos kaktiņus izgaismošu. Tālāk es skrubstušu, izmantošu savu mīļāko no L'Oreal Paris Volume Million Lashes. Es nezinu, kā lai skropstušu, no es vienkārši izņēmu ārā un
tas, kas te būs, to es izmantošu, es neņemšu vairā produktu, ko viņus iepriekšu otru savas. Tad tāms, kas sanāks. Abām skaisti, daudz. Sākumā nedaudz uzkrāsošu. Vienas. Un otru. Tad es gan tumšas, biezas un garas man gan patīk. Vēl apšējās krustīs uzkrāsošu. Izmantošu šo paletīti no NYX. Ir ļoti skaisti izgaismotājs. Ņemšu savu lielāko otiņu un izmantošu priekš izgaismošanas. Gone Deep Challenge. Es aizmirsu. Atvēroju visu. Vairāk es nelikšu. Tad tālāk, laikam ir palikuši tikai lūpes. Un es domāju, ka šoreiz varētu izmantot tikai lūpes pīdumiņu. Un izmantošu šo no Maybelline Lipster Gloss. Arī uzlikšu uz rokas. Liekšu pirkstiem. Un uzmīgā garsāļa. Šis ir ļoti skaists. Ļoti spīdi. Mēs varam vienīgais vēl pabeigt grīmu ar šo fixing spray. Fixatoru. Tas būs tikai viens pūtiens. Tas būs ļoti maz. Bet nu, labi, lai iet. Es pat netrāpīju sejas. Labi, kā ir, tā ir. Make-ups ir pabeigts, nākšu tuvāk, lai varētu parādīt, kā izstās. Nu, ko es ceru, tev patika šis video. Uzspied noteikti thumbs up, ja tev patiko, kā arī piesako Draugas Latvija YouTube kanālam un arī mums Instagram. Paldies, ka skatījies! Čau!